No vēstures dižgariem, valstsvīriem un karavadoņiem līdz pat mūsdienu aktieriem, mūziķiem un multfilmu varoņiem. To visu var ieraudzīt Daugavpils notpētniecības un mākslas muzejā. Kopumā 35 dažādu pasaulē iecienītu personāžu figūras uz šejien atceļošas no Sanktpēterburgas. Izstādes mērķis – iepazīstināt pilsētas iedzīvotājus un viesus ar pasaules vēsturi, kultūru un mākslu aizraujošā un izzinošā veidā. Figūras izvēlētas tā, lai būtu pasaules slavenības, vēstures slavenības, tās, kuras ir zināmas. Tā, ka izņemot to, ka vizuāli var saņemt estētisko baudījumu, vēl var izlasīt ļoti daudz interesantas informācijas, jo pie katras figūras ir apraksts. Ar interesi izpētīju arī, teiksim, tos aktierus, kas varbūt manā jaunībā bija slaveni aktieri, Belmondo, Pjers Rešārs, bet bez šaubām, ka ir interesanti arī mūsdienu filmas, kas ir vairāk domātas jauniešiem un arī skolēniem. Un arī vēsturiskās figūras, protams, kā mēs esam lasījuši par Napoleoni, par Pēteru I, par Ivanu Bargo, par Čingishanu, ja, grāmatas kā vēsturnieki un apmēram uzstādījušies priekšā šo personu, bet šeit, kad redzi tādu, teiksim, jau vizuālu tēlu, tas ir pavisam savādāk. Tas ir, zinām, veida tāds pārdzīvojums, piedzīvojums. Vaska figūru kolekciju veidojuši meistri no Krievijas, Nīderlandes, Beļģijas, Igaunijas un citām valstīm. Viena figūra top 3 līdz 6 mēnešu laikā un speciālistu galvenais uzdevums ir radīt dzīvīgumu un realitātes efektu. To vēl vairāk izceļ muzeju izstādēm ne tik bieži raksturīgais spilgtais apgaismojums. Apmeklētājs var ieraudzīt, cik augstā kvalitātē veidotas šīs figūras. Uz figūrām nav nevienas nepilnības, ne uz sejas, ne uz rokām, ne uz drēbēm. Tāpēc viņas ir spilgti izgaismotas, ļoti spožā telpā izvietotas. Ja pienākt metru vai divu tuvumā šīm figūrām un kustēties pa labi vai pa kreisi, rodas iespējas, ka viņas sakojums. Kāpēc? Jo acis veidotas no augstu kvalitatīvām acu protēzēm, un tās izskatās kā īstas. Daugavpils notpētniecības un mākslas muzeja apmeklētā izstādi vērtē ļoti atzinīgi, jo blakus izklaidē iemīļotu kino varoņu un tikai grāmatās vai žurnālos redzētu tēlu apskatē, par katru personību iespējams uzzināt interesantus faktus. Tas viss ir tik ļoti izzināms, to nevar vārdos izstāstīt, pat ar aizvērtām acīm izlasi un uzreiz atpazīsti personāžu. Tas ir kaut kas, tas ir lieliski, ļoti interesanti. Paldies tiem, kas organizē šo izstādi. Vārdu nav. Vaska figūra izstāde ir viena no daudzveidīgākajām kolekcijām Eiropā, un Daugavpils notpētniecības un mākslas muzejā to varēs apskatīt līdz pat 2017. gada 15. janvārim.